Ah, cik patīkami kaut uz mirklīti izrauties ārpus Super Bingo studijas sienām. Kas par laiciņu! Un beidzot, atkal pēc neilga pārtraukuma, es esmu ieradies Rīgā Gaiļazarē ielā 7 jaunajā projektā Mērgs Gaiļazare nama, kur arī atrodas mūsu laimīgais Super Bingo dzīvoklis. Nu, katrā ziņā es noteikti ar lielu nepacietību jau gribu redzēt, kādas mēbeles ir ieņēmušas jau savu vietu. Domāju, ka to vēlties redzēt arī jūs tā. Kas tad te mums ir? Lūdzu, uznesiet šo krēslu uz 29. Dzīvokli. Mēs tikai turien arī dodamies. Nāciet līdzi! Tā, klāt māsam. Labdien! Laidiet iekšā! Labdien! Kāda man šodien palīgi? Gadījumā vienu zaļu krēslas netrūkst? Jā, novieto viņš šeit. Paldies! Wow! Cik daudz mēbeles jau ir atraduši savu vietu mūsu Super Bingo laimīgajā dzīvoklī. Tur gan laikam jums daudz spēks ir nepieciešams, jo viss ir jāsanas uz 9. Stāvu. Cik tad dienas jau rosaties? Nu, mēs šeit darbojamies jau 2. dienu. Un darba tik tiešām ir bijis daudz. Kā redzi, šeit jau ir novietots drēbju pakramais, kurā uzglabāti ikdienas apavus un apģērbu. Te ir izkārtota moderna un funkcionāla plaukta sistēma, kura ir no melnā tērauda un koku imitācijas plauktiņiem. Plaukti ir vairākos līmeņos, kuros varēs izvietot sev tīkamās lietas – grāmatas, darba mapes un dažādas mīļlietiņas. Un starp plaukta sistēmu atrodas spogulis, kurā atspulgā var redzēt skatu uz ezeru. Tik tiešām var redzēt skatu uz ezeru? Ļoti labi. Tā, Klau, par virtuvi it kā man jau viss ir skaidrs, jo Ligita iepriekšējā sižetā ļoti labi, sīki un smalki mums par to izstāstīja un jāpiekrīt viņai, ka virtuvi šeit iedaras ļoti labi. Gluži tāpat kā šis te baltais galds, kuru var izmantot gan ikdienišķajām maltītēm, gan arī hops! Pārvērst arī par darba galdu. Jā, un šī galda labākā īpašība ir tā, ka tas ir viegli pārnāsājums, ja to vajadzēs novietot kādā citā vietā. Jā, nu un tie zaļie krēsli, kur vienas arī šodien uznesu, ir ļoti ērti. Sēdies. Neaizņem daudz vietas, jāsaka. Ir gan ērti, un tā zaļā krāsa patiesībā piedod tādu spilgtu akcentu visam dzīvokļa interjeram. Jā, un starp citu, no šīs vietas arī ļoti labi var redzēt televizoru. Kaut gan atpūtas zona atrodas tur, kur ir izvietota elektroinstalācija, kur pieslēgt televizoru, un te ir novietots arī TV plauktiņš. Pretī viņam ir novietots dīvāns un atpūtas krāsas. Un vēlētos pieminēt, ka kafijas galdiņš ir tieši tādā pašā stilā, kā plauktu sistēma. Nu labi, tad arī es pārvietošos ar šo atpūtas zonu. Tā, nu ko, iemēģināsim dīvānu. Klau, ir ļoti ērts. Es saku, ir komfortabls. Jā, šim Dānijā ražotajam dīvānam ir veiksmīgas proporcijas. Tas ir elegants, funkcionāls, kas nozīmē, viņš ir izvelkams. Ja nu gadījumā kāds gribētu palikt šeit pa nakti? Klau, varbūt man pārnakšņot šeit? Doma nav slikta, bet bez jauno saimnieka atļaus tas neies cauri. Bet, ja mēs runājam par nakšņošanu, tad jauno dzīvokļu īpašnieku viesi varēs palikt šajā viesu istabā, kur ir izvietots izvelkamais dīvāns, kumode un pufs, kur var uzglabāt dažādas mantas. Nu, teikšu tā, ka jums ir izdevies visur ļoti labi padomāt tieši par ērtumu. Jā, un manuprāt, ļoti labi ir izdevusies jauno saimnieku guļamistaba, kurā bez plašās garderobas atrodas arī gulta, kur ir 1,60 m × 2 m plata. Uz viņas atrodas ērts atsperu matracis, un blakus gultai atrodas divi nakts kapīši, un virs tiem ir novietotas sienas lampas. Super, Klau, nu par visu esat padomājuši, pat arī paklais ir ieņēmis savu vietu. Jā, šis lielais paklais rada istabai maigumu sajūtu. Un tomēr, atļaušos tev pateikt atklāt. Nē, nu viss jau ir skaisti un forši, man patīk. Bet tomēr, nu, kaut kas vēl pietrūkst. Es zinu, par ko tu domā, un mēs par to jau esam padomājuši. Tieši aksesuāri, zaļumi, interjera priekšmeti piedošam dzīvoklim savu īpašu auru. Jā, bet es zinu, ka par to visu jūs runāsiet un mūsu skatītājiem rādīsiet jau nākamajā raidījumā, kad pie jums atsūtīšu savu kolēģi Noru. Tieši tā, uz tikšanos!